Kādreiz senos laikos, kad mazs zēns iekāpa ievārījumā. Tāpēc šis ir podkāsts Ievārījums izaugsmē. Trīs draugi atklāti, godīgi, dziļi un komiski. Ar tevi kopā Marija, Dāvids un Rojs. Prieks, ka tu mums esi pievienojies šovakar un... Nu ko, būs lustīga stundiņa, un ar tevi esmu šeit, Dāvids, un man ir ļoti īpašs cilvēks blakā, un tas ir vienkārši kaut kas fenomenāls, ka šis cilvēks man ir blakā Rolands. Čau visiem! Mans labākais draugs, mans bračka, mans onkulis. tieši tā. Onkulis nē, bet labākais draugs, bračka, tā ir tieši un tā. Un roļka. Tieši tā. Jā, nu ko, šovakar mēs parunāsimies, un jā, es vēlos pateikt, ka draugi, mums Rojs un Marija nav šodien mums, bet atbalstam viņus, un tur mīkšus, Rojs, viņš ir apslims, tā kā, jā, Dievs dod veselību, un es zinu, ka viņš atvesaļosies un būs atkaļ jau pēc kāda laicina nākamajā epizodē, jā, kad viņa būs, bet Marija ir filmu festivālā. Tā kā liels solis viņai, liela lieta, kas jādara atbildīgi. Lai viņai veicās. Tieši tā. Un tur mīkš. Jā, bet es domāju, viņi domās kopā ar mums, sirdīs kopā ar mums un atbalsta mūs. Un viņi ļoti gribētu šeit būt. Bet nu, apstākļi kādi ir. Bet jā, nu, gribu iedrošināt tevi, ka tu paņem savu Nokiju vai jebkādu viedierītes, kas tu ir pie rokas. Kāda tev ir dota, un droši zvani mums. Es domāju, mēs vēlāk atbildēsim. Noteikti. Kaut kad pēc gada, jā. Nē, raksti mums uz tālruni studijā. Šis tālrunis ir konkrēts. 266 77 272. 266 77 272. Un zvani mums, es domāju, mēs... Podcast otrajā pusē arī atbildēsim uz zvaniem, un šis numurs ir sekojošs. 67-969-131, un es vēlreiz atkārtošu 67-969-131. Gaidīsim tavu viedokli, tavas domas, raksti noteikti čatiņā, arī YouTube'ā. Ja tu klausies, skaties YouTube'ā mūsu šobrīd video formātā, pamāsim kamerai roli. Tā kā tu filmās darmās bērni, kad kāds brauc garām. Es pat nezinu, kur jāskatās, tik daudz kameras te visur ir. Var skatīties kaut vai griestos, tur gan jau arī kaut kas uztoļķēts, jā. Ne, bet forš. Jā. Es pats skatījos iepriekšējā epizodi caur YouTube, un man ritīgi iecipīja, kad ir tik daudz kameras, un ka viss ir tik forš. Būtu labi, ja viņas viss strādāt. Strādā. Okay. Šoreiz tas ir nolūk, ja mums te ir 10 kameras, lai jūs redzētu mūsu katru brīdi, kad mēs te pakasām par kāju vai par auto. Es redzu 4. Jā, tas ir cool. Jā, ir diezgan forši, jā. Nu ko, bet jā, zvani mums raksti, pievienojies es daļu no šī mazā talka, kas mums būs šodien. Es domāju, mēs diezgan forši dziļumā arī iesim, būs ļoti forša lieta, par ko mēs runāsim. Un tas, par ko mēs šodien vairāk pieskarsimies, būs māksla. Un Rolis, viņš ir līdz ar visiem papēžiem, ar visiem zābakiem dziļi iestīdzis mākslā. Un liels prieks, varbūt var mazliet pastāstīt, ko tu daries ar to mākslu. Nu, īstenībā mākslu es daros, kā tu saki, nodarbojos... Es nevaru nepilnu gadu, bet tas viss sākās ar to, ka man bišķi palika sliktāka veselību, un tad vienkārši man māksla izvilka no visām sliktām sajūtām, emocijām un visa sliktā. Un, protams, man palīdzēja Dievs tajā visā procesā, bet māksla bija blakus tam, kas man ļoti palīdzēja atkal sevi savākt, atbrīvoties un iekārši būt sev. Nu tā un es sāku vienkārši zīmēt... Visāds. Tu tā paņēmi vienkārši nomet kanvu uz grīdas un... Jā, īstenībā tā bija. Es vienkārši, ne uz grīdas, bet nu es paņēmu vienkārši kanvu, uzlieku uz galda, vienkārši zimē savas emocijas, paņemu marķierus, paņemu akrilu, krāsu, paņemu vēl kaut ko un vienkārši zīmēju savas sajūtas. Un tad es sāku kaut kādu savu marķieriem tur
taisīt kompozīcijas, vēl visu kaut ko lēnāk, un, un beigās sanāca viss kaut kas interesants. Un tad es sāku to darīt attīstīt, sāku visādu uzkursos ar internetu iet. Nu tā, un tad to visu attīstīt un, un uz dēļiem likt visādus stilīgus attēlus, nevis attēlus, bet mākslas darbus. Un, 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 un tad uz kanvām, lielākām, apjomīgākām kanvām. Nu tā, un tad darbojos vēl projām. Cilvēki pasūda visu kaut ko no manis. Nu tā. Un, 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 un tad pats to nodarbojos un, un darbojos vienkārši pats mājās un, un, un zīmēju visādus čalīšu un savu tāda veida tā kā cilvēkus un, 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 un taisu printus, arī digitāli taisu darbus un, un to, to ir trīs pārdošu un, un tāds man, nu tas sākuma posms. Ceram, tas viss attīstīsies kā, nu, kā Dievs dos, tā teikt. Nu tā, tā es tur to mākslu ņemos. Ritīgi patīk. Es varu stundām ilgi vienkārši tu zīmēt un, un kaut ko darboties. Tas man ir, esmu atradis to lietu, kas man atbrīvo, kas man patīk, kas man saista un, un ir ritīgi cool. Es varu teikt, es esmu fans rolim viņam tiešām. Tas, tas, jā, tas, tas viņa stiliņš un viss ir tik krūts. A, drīkst reklāmiņu nu. mazu? Ā, es arī beigās teiktu reklāmu, bet okay. Droši reklamēju vēlāk 10 eiro pārskaiti. Droši, droši. Tad jā, jāsapra, kuram. Bet man Instagram... es nezinu, ne, ne. Jau vienmēr vajag naudu, bet tas cits tās. Bet man ir Instagram profils nulepārt, tur nav daudz sekotāju, bet tieši tāpēc jums jāpiesako, lai tur būtu vairāk. Tev vienmēr vajag to sekotāju. Nē, joks, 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 mēs jokāju. Nu tā, liek savu mākslu, liek to, ko es daru, un, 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 un tā, droši piesakojiet, varat arī pasūtīt man kādus darbus, ko jūs gribat, varat to darīt arī pēc 10 gadiem, kad es būšu vēl labāks, nu, nu tā kaut kā. Bet ir līmenis, es teikšu tā, nopietni, būs tā vērts. Es pats pat gribētu nopirkt, godīgi sakot, es domāju, es vienkārši tāpat... Es tev uzdāvināšu, jā. Es arī tāpat nopirkt kaut ko, vienkārši, lai tev atbalstītu, tā kā... Būs hūdīs, drīz līdz vasarai, jā, būs hūdīs, stilīgs, ar stilīgu foršu man digitāli uztaisītu darbu un, un, un būs, es domāju, rītīgi forši. Superīgi, jā. Tāpēc par to tālāk, bet nu, par to šodien, es domāju, nav stāsts, vai ne? Nestāstīt par mākslu, bet nu. Jā, tieši tā, nu, bet, bet man ir prieks, ka tu atradi savu to, vispār to savu vietu, tas ir tavs, tā kā jā. Mākslas radošuma sfērā, tā, tā ir tava trumpīte, tā ir tava, nu tā, odziņa, ar kuru tu, tu pirmkārt, jā, sevi piepildi sirdi, tas ir forši, jā. Atrodu sevi un saprūk, es esmu mākslinieks, es tur centos ietur producēšanā, mācījos arī Albert koledžā par pasākumu producēšanu, un tad es tā domāju, bet tas neesmu es, jā, un es saprotu, es esmu mākslinieks, protams, es arī kalpoju un, un eju pilnā laika kalpošanā, un tas ir cits stāsts, bet es saprotu, tā māksla, man ir saista. Es gribu būt tajā iekšā un attīstīt to tālāk. Ka tā ir daļa no manis, ja? Daļa gabaliņa, daļa no, no manas, nezinu, sirds plāksnes, nezinu, kā varētu pateikt, no manas būtības. Nu tā. Jā. Kā tu sauk, tas tavs stils, kā tu viņu nosaukt? O, es nezinu. Nezinu? Nosaukumu tam stilu. Nē. Viņš nav tāds abstraktais stils? Abstraktais, kāds... bet man tagad ir visādi cilvēki, viņi tā kā... Tur tāds dūduli, bet tas nav arī dūduli, tas ir modernā. Jā, vispār, jā. Es nezinu, kas tas ir. Jā, vispār dūduli, man liekas, tas diezgan atbild. Jā, tas ir diezgan salīdzinoši. Tuvākais, man liekas, ne? Tuvākais. Abstrakts plus dūduli, jā. Jā, ko es varētu tagad pateikt. Bet tur, protams, kaut kas vēl cits stils. Nu tā. Zini, kas, man liekas, interesanti, un tam mēs noslēdzam šo, šo jā. Tēmu, jā. Man liekas, interesanti tas, ka viņ, tevs darbs, viņš izskatās tik bērnišķīgi profesionāls. Kā lai jā. Es tev izskaidrošu, viņš šietam liekas tik vienkārši, bet viņš nav vienkārši. Bet viņš ļoti paņem tavu darbu. Nu, tie darbi, kurus tu gribi likt pie sienas, nu tā kā, viņi pirmkārt ir vaibīgi un interesanti, un otrkārt, viņi ir tādi, ar kuriem ir asociācijas. Ļoti, nu tā. Jā, bet gan jau kādam būs jautājums, kad būs darbi ar meitam? Piemēram, tu zīmē tur, nu tā kā džekiņas, vai ne? Tāds dūdulu džekiņas. Dūdulu meitenītes arī, es domāju, būs, bet tas ar laiku. Sākumā es čalīšu zīmē. Man jāie... Zin kā, es pats esmu arī radošajā procesā. Man jāiemācās arī zīmēt tos čalīšu, un tad es pēc tam arī sākušu meitenītes un,
un visādus zvēriņus citus un vēl tam jāizaug. Jā, man ir jāaug. Es pats esmu tādā sākuma posmā attīstībā un tikai turpināšu to darīt. Un priecāšos, ja piesakosiet nulipārt Instagramā un tad jau tiekamies kaut kad. Tieši tā. Es domāju, jūs viņu nevarēsiet nepamanīt zils, jā, bet... Es braukāju ar skeitu, nē, bet ar longboardu, tāpēc... Mm. Jā, vispār, viņš tev nav studijā šeit, bet, nu, nekas... Tu atnesīs. Jā, tieks YouTube'ā, mīļie klausītāji, skatītāji, jūs varēsiet redzēt, jā. Bet mēs vēlāk apraksturosim to dēlu, bet tagad ķermies klāt lietē. Es gribu sākumā padalīties pāris faktiem, ja? Kas ir saistīti, es šodien arī kaut kā jūtu, ka vajag mazliet iečukot, lai ir skaidrs, nu tā kā kaut kādas lietas, hei, esam piekrītumi, nepiekrītumi līdz galam tā. Jā, davai. Pirmais ir tas, ka kaut kā jauna radīšana, ja? Kaut kādas lietas vai vienalga tur, tā ir māksla, teiksim, gleznošana, vai tas ir, vai tā ir dzeja, vai tā ir mūzika, vai tas tā ir tēlniecība vienalga, ja? Vai galvniecība vienalga. Ka tas, ka kaut kā jauna radīšana mazina stresu un veicina mentālu mieru. Tas ir fakts, tas bija internetā, man liekas, Anglijas, šie fakti divi ir no Anglijas mākslas vēstniecības. Anglijas mākslas komitejas, man liekas. Var cekot pārbaudīt. Pārbaudīt informāciju, fakti. Tas ir viens, un otrs ir Anglijas mākslas komiteja, tātad, kā jūs teicu, atklāja, ka gandrīz 60% cilvēki, kuri ir apmeklējuši, teiksim, pēdējā gada laikā, kultūras vai mākslas pasākumus vai bijuši vienkārši nu, paši par sevi saskarsmē ar mākslu vai radošumu, radošu atmosfēru, ja? Viņi ir ļoti imuni bijuši un principā ļoti maz slimojuši vai vispār nav slimojuši. Tātad jautājums, cik ļoti lielā mērā māksla radošums attiecas uz mūsu emocionālo veselību, uz mūsu vai ne, to IQ līmeni, to tā kā emocionālo inteliģenci un uz mūsu veselību, vai ne? Jā. Nu tas tā. Ir labs jautājums. Tas ir jautājums. Ja? Tagad... Tas nav jautājums, bet tas ir tas, par ko mēs padomāsim. Jā. Man te... Tas ir fakts, nē. Jā, tieši tā. Un, principā tas, kas mums ir jāsprot, nu, vai mēs vienkārši izrunāsim, vai radošums dažādās mākslas formās tiešām pilnveido mūsu emocionalitāti, mentalitāti, garīgumu, pasaules uztveru attiecības ar cilvēkiem. Es pierakstīju tādus 5 punktus, man liekas, kuri ļoti... Man liekas, ietekmējas no... Nu, tad padalies. Tā. Es pēc tam arī padalīšos. Jā, nu, man šķiet, ka... Tā kā es pateikšu, kāpēc man liekas, ka tieši radošums un tieši māksla, tas, ka mēs izpaužam sevi tiešām tādā, nu... es teikšu, tādā plašāk apziņas līmenī, tā kā, kāpēc tas... Oj, nē, es mazliet sapinos. Man liekas, tas ir svarīgi vienkārši... Teikšu uzreiz ātri konkrēti. Man liekas, tas ir svarīgi tāpēc, ka mēs iemācāmies dzīvot kā bērni, un mēs nepazaudējam to piedzīvojumu garšu. Nu, tā kā mūsu iztēle uzlabojas arī no otras puses, man liekas, nu, tā kā nākotnē mēs esam jau jauni pieaugušie. Nu, man liekas, tie cilvēki, kuri ir radoši, un kuri ir radoši, kuri meklē radošu pieejas jebkurai lietai, un kuri mākslinieci, ar kaut kādu māksliniecisku nostāju, viņi māk apieties ar bērniem. Viņi māk apieties bērniem, viņi mācēs, ja? Mācēs apieties bērniem, viņiem būs viegli tā kā veidot kontaktu, saskarsmi ar saviem bērniem, un viņi varēs būt, teiksim, laba autoritāte bērniem, un tiem šā brīdī arī vienkārši forši iedvesmi no viņiem varēs nākt, nu tā. Jā, es piekrītu, jo tu esi radošāks cilvēks, vai ne, vispār, jo tu arī var tiešām kaut ko interesantāk izdomāt, ko te ir bērniem. Tur, nezinu, spēlēt ne tikai ķerenes vai ko tur, vai ne, bet izdomāt tur kaut kāds stilīgs tramplīns taisīt, vēl visu kaut ko. Tu esi radošāks, tu pielieto visu kaut ko stilīgi. Kāpēc tramplīns jau man patīk ar skeitu pa trampliniem, bet nu jā, tas tikai piemērs. Nu, tu visu kaut ko var izdomāt stilīgas spēles ar bērniem, spēlēt, izdomāt viņiem visu kaut ko interesantu. Ja tu neesi radošs, neko neizdomās. Viss mans teicis, nav tik radošs cilvēks, tāpēc varbūt mums... Bet viņš spēlē UNO ar mums. Viņš spēlē UNO. Vienkārši bērnībā, tad varbūt man vienkārši ar tēti nebija tādas baigās aktivitātes. Viņš varbūt arī mācījās. Viņš mācās. Viņš... Nē, es to nesaku, ka tas bija slikti. Tas vienkārši tā bija. Jā. Nu, vienkārši tās viņš cilvēks. Berkal, es zinu, ka citi, ja, kuri ir radošāki, vienkārši bērniem dod visādi spēles aktivitātes kopā dara, un to viņi spēja darīt, tāpēc, ka viņi paši ir tādi. Jā. Radošāk cilvēku, kā teikt.
Tieši tā, man liekas, arī forši, nu, ka ir tā kā ir teikts, vai ne, tā kā novelt savu veco cilvēku. A, nē, tas nav tas, tā kā es, nu, man liekas, ņemsim uzreiz avot, kas ir visvecākais šīs pasaules Bībele. Nu, tā kā, jā, esiet kā tā. Bērni, esiet ar bērnu sirdi. Un tas ir tiešām liels fakts, nu, tā kā cilvēki arī, ok, tas ir tāds apgalvojums. Nu, tas ir apgalvojums, kurš varbūt tagad cilvēks, es nezinu, vai tas bija šī gada pētījums vai kā, bet cilvēki, viņi ilgāk dzīvo. Tie, kas ir bērnišķīgāki, kur nebaidās tur sasmērēties, kur nebaidās tur, es nezinu, teiksim, nu tā... Kur vienkārši ir priecīgāki īstenībā. Uh-huh. Kur meklē prieku mazajās lietās. Ir arī tāds teiciens, tā kā katru dienu, katrā dienā mēģina atrast kādu mazu dimantu, par ko pateikties vai priecāties. Jā, es piekrītu. Jo tu esi priecīgāks un ne par dzīvi, par visu, nu tad tu arī... Jo vairāks ievārījumiņš vēdrā. Tieši tā, lielāks ievārījumiņš un lielāks prieks un pats jūties labāk. Jā, tieši tā. Spēj arī citus iepriecināt. Nu tā, kas ir baigi forši. Jā, un nu ko, pirms mēs piķirsimies tālāk jau kaut kādām lietām. Labi, vispār, jā, aiziet. Lecam, gribu savā nopietnos jautājumus vai man arī ir kaut kādi tādi for fun jautājumi. Davai nopietnos. Davai? Okay. Nopietnos. Davai. Ok, nu tātad, jā, par to mākslas veidu jau pateicu. Nu, tas ir dūdulis un tāds. Es domāju, mēs varbūt arī profilā vēlāk ieliksim kaut kādus tavus darbus vai ar tevi kaut kādu postiņu. Jo mēs, mūsu Instagram starp citu top viņš būs. Drīz mēs liksim postus. Būs droši te ieliecēt kaut ko. Tātās, tev jau, protams, tās, jo, lūdzu. Nu, kāpēc nē? jā. Nu ko, jā, kāds ir radošuma un tā kā, labi, principā, cik svarīgi tas, ka cilvēkam ir dzīvē māksla vai radošums? Cik tas ir svarīgi? Nu, kā jau mēs runājām, vai ne, ka tas ir ļoti īstenībā svarīgi, ka tas mums palīdz būt radošiem, tas palīdz mums vispār iet uz priekšu dzīvē, nu tā tas arī ir. Māksla un radošums man personiski palīdz vienkārši dzīvot, elpot, darīt foršas lietas, nebūt depresijā, jo jau pirms gada man bija tāds grūts laiks, kad bija tādā depresīvā stāvoklī un tad bija baigi grūti, bija visāds vēl lietas un problēmas man dzīvē, bet māksla, ja, un radošums man ļoti palīdzēja saglabāt to dzirkstelīti, ja, saglabāt to foršo sajūtu, kad nē, kad vismaz kaut kas ir, ja, tā māksla ir un kad spēj sev izpaust mākslinieciski un kad viss ir kārtībā, kad vēl viss nav zudis. Protams, Dievs bija ar mani, vai ne, un tādā protams, ziņā protams, tas ir vienmēr un tas būs vienmēr, bet tā māksla ļoti palīdzēja un iet uz priekšu un vispār būt radošam ieraudzīt tās pozitīvās lietas, nevis uz negatīvo skatīties. Un arī tagad, piemēram, es jūtos slikti, ja? Mm-hmm. Un, protams, mēs jūtamies visi kaut kad slikti, un kad ir grūti, vai ne? Mēs esam cilvēki. Mēs esam cilvēki. Un es vienkārši esmu vai kaut kur mājās, vai esmu kaut kur citur, man līdz vienmēr ir kladīte un marķieri, un es vienkārši kaut ko zīmēju, un tas man ritīgi palīdz būt ar sevi, būt priecīgākam, būt radošam, atkal sakārtot kaut kādas lietas. Es pats arī eju pie mākslas terapeita. Tas nav noslēpums, esmu vienkārši atklāts. Un tas arī nav slikti, es domāju. Super, tas ir ļoti forši. Jā, un tad pats arī caur mākslu kādas lietas par sevi saprotu un tā, un saprotu tiešām, cik ļoti māksla var atbrīvot tevi un palīdzēt pilnveidoties tev, atbrīvoties no kaut kādām problēmām. Protams, tajā visā procesā ir Dievs, ja, caur mākslu. To mēs nevaram izslēgt. Tas ir kaut kas dievi. Es to arī sauktu kā kaut ko dievišķu, man liekas. Tas ir kaut kas tāds, ko kā mēs teicām, tam tev jābūt gana bērnišķīgam, bet jā. Bet tur jau apslēpjas tas, nu, kaut kas tāds. Kaut kas dzīvš. Tāds, jā, bet zin kā ir atšķirības starp parastu tā kā mākslu, ja, kur tu zīmē konkrētas kontūras, ja, tu zīmēs, nezin, cilvēku un tā, vai arī tu zīmē to, kas tevi zemapziņā. Tas ir kaut kas cits. Tu zīmē to, kas tev vienkārši tevī, tu pirms aizver acis, tu ielpo, tu izelpo. Tas nav nekas slikts, tas ir parasti, ja tas nav nekāds tur jogas vai kas vingrinājums. Tu ielpo, izelpo un tu vienkārši zīmē, kas tev ir iekšā. Tas ir kaut kas cits. Tā ir tā terapija, tas ir, un tas ir ļoti labs veids arī, kā tu vari dzīvē iet uz priekšu, uzzīmē kaut ko, kas ir tevī, tu pēc tam padomā par to.
un tad tu vari ar kodām arī problēmām tik galā, kas ir tevī, un tādā veidā arī izprausi savu radošumu un saprast to, ka tu spēji ar uzzīmēt visu kaut ko interesantu stilīgu, un nav tam obligāti jābūt tur konkrētam, tur cilvēka tēlam, bet tas varbūt arī kaut kas tāds interesants. Un, kaut vai Eiffeltornis, tā kā tev nav obligāti jāuzīmē, tā kā Eiffeltornis pareizi, precīzi, lai tas būtu Eiffeltornis joprojām. Vari uzīmēt kaut ko abstraktāku, citādāku, bet tas var būt tavs, un tas var arī tev nozīmēt kaut ko ļoti daudz. Jā, tieši tā. Jo, jā, jo manuprāt ļoti svarīgi ir zīmēt, nu, un vispār mākslu, vispār īstenībā darīt to, kas tev patīk, to, kas tevi tūs un kas tev palīdz, nu tā. Un tāpēc es arī tiešām nevis izaicinu, bet iedrošinu paņemt šodien kaut te lapu, ja, paņem lapu, paņem zīmoli vai marķieri, vienkārši zīmē, kas tev iekšā, un pēc tam padomā par to, ko tu redzi tajā, un varbūt tas tev var vienkārši palīdzēt, varbūt tas vienkārši tu tādu izpauc savu mākslinieciskumu, un kas arī tev var palīdzēt un vienkārši saprast, ka tu esi radošāks nekā tev liekas. Jā, un man patīk tā metode, ko Līga Cepurīte tā kā... Jā, tas ir Līga Cepurīte. Jā, man patīk tas, ko viņa pateica. Viņa pateica tā kā, principā, nu, okay, tur bija tāds ilgāks process, bet tas nonāca līdz tam, ka kas ir tā tava negatīva emocija. Jā. Kas ir tā lieta, kas tev visvairāk tā kā apgrūtina pēdējā laikā. Un tas, man liekas, interesanti, ka tas ir tas, ar ko jāsāk. Un vēl jau vairāk super. Nu, tā kā, tagad arī ir izaicinošs laiks daudziem. Tagad ir ļoti izaicinošs emocionāls laiks. Es esmu viens no tiem arī, kuriem emocijas arī savā ziņā lēkāja pa gaisu pirmajās dienās tīpaši. Bet jāsaka tā, nu, ka patiesībā tas ir liels glābiņš. Man liekas, ja mums ir māksla un mēs varam to izmantot tā kā, prieš tā, lai veselību uzlabot, vai ne? Un lai emocionāli mēs iegūtu tādu stabilitāti, tad jāizdara tas. Un kaut vai, nezinu, raizes, bailes, stress. Ja ir tādas emocijas, tiešām ņem un vienkārši paņem lapu vai pasēdi klusumā, vienkārši iečilo mūziku paklausies. Un, tur ir tā. Piņemsim, zinu, kā tu pats dari. Piņemsim, tu uzraksti dzēju. Mm. Ja? Vai tu vari, piņemsim, nezinu, kaut ko citu, ja? Izdarīt. Ko tai, man patīk arī izbraukt. Pēdējā laikā mūzika tā arī. Nu, ko tai izbraukt ar longboardu, ja, un paklausīties mūziku. Tas ir kaut kas cits, bet arī palīdz. Ja, ne tikai māksla. Ne tikai māksla, bet māksla ir viens no veidiem. Jā, kas, vispār palīdzēt, jā. Vai ne? Tas ir viens no. Ir dažādi veidi, bet pirms mēs esam atradis, ka man māksla palīdz. Un es ticu, bet... ka kādam no jums, kas klausās, arī ļoti var tiešām palīdzēt. Bet interesanti, kāpēc izvēlējos šodien arī tā kā, ka mēs mazliet tā kā ka mēs šodien vairāk tā kā pieliet... Bez tā kā. Jā, paldies. Paldies tev. Jā, jā. Sanāk daudz jau bija šajā līdz šim brīdim tā kā. Es dzirdēju 3 pēc kārtas. Vai pāc. Tas tāpēc, ka es ļoti daudz domāju tajā brīdī, ko teikt. Labi. Viss kārtībā, turpinam. Tā, ko es gribēju teikt? Principā. Nē, nebūs. Tiem tālāk varbūt, ne? Ok. Jā, kaut kā izkrit. Bet jā, nu, principā noslēdzot par mākslu, vai ne? Kāpēc es izdomāju, okay, ka varētu par mākslu mazliet vairāk pieķerties tam, tāpēc, ka pirmkārt tas ir šobrīd aktuāls, ka cilvēki var emocionāli sevi nostabilizēt un mākslu ļoti palīdz. Jā. Un otrkārt mākslu viņa ir tik ļoti plaša. Viņa ir tik ļoti plaša un mākslu nevar iedalīt tikai, piemēram, to, kas ir uz papīra vai uz kanvas. Tas ir kaut kas daudz vairāk. Māksla, tas, ko mēs dzirdam, tas, ko mēs redzam, tas, ko mēs sajūtam, sadzirdam. Starp citu, mans bijušais skokapstrādes skolotājs, jā. Oi, tas bija riktīgais džeks. Viņš tur, mēs kavējam, viņš tur vienkārši paņēma mums liek tur 30 pumpīšu, ja piemēram, wow. 30 sekundes, kamēram 30 pumpīšu. Nopietni, tas ir traki, jā, tajā brīdī. Bet viņš pateica tādu lietu, tā kā, re, kur ir koks, jā, starp citu, rakstiet, zvaniet, jā. Rekur koks, tev, kad tu paņem šo materiālu, ne, es mēģināšu viņu atveidot, ka? Tagad tu paņem šo materiālu, tev, pirmkārt, tev viņš ir jāsaskata, kāds viņš ir, jā? Šitā, saskati, otrais, tev viņš jāpasmaržo. Pasmaržoj, tad tev viņš ir jānogaršo. Nebāzīšu mutē, jā. Bet ļoti interesanti. Māksla, tu var pastīties uz vienu koka bluķi un no tā izvērst veselu mākslu. Jā. Ko es gribēju vēl pateikt, ja? Ko tu vēl gribētu? Cilvēkiem ir stereotipi, ja? Par to,
kāda ir māksla. Ka māksla tikai, kā es teicu, ja perfekti tur portreti, perfektas ainavas. Tā arī ir māksla. Tā ir ļoti liela māksla, jo, lai kaut ko tādu izveidotu, tev ir jābūt ļoti profesionālam. Jā. Es ļoti respektēju māksliniekus, tos pašus mūsu latviešu māksliniekus un, protams, arī ārzemju. Bet māksla arī ir tas, ka tu vienkārši paņem papīru lapkāsāk un vienkārši kaut ko zīmē, kaut ko izliec savas emocijas un ko tei, ja tu pat tev liekas, tu nemāk zīmēt, bet tu vienkārši var paņemt lapu un beigās tu var uzzīmēt kaut ko tādu un beigās tu saproti, nē, tu tomēr kaut ko māki uzzīmēt, kaut ko māki izveidot. Un tad tu vari tos tā kā satuvināt ar sevi un beigās tev tas darbs nozīmē daudz vairāk varbūt nekā to tainavu, ko tu redzi. Jā. Mm. Es nezinu, vai jūs sapratāt šo domu, bet centos, jā, paskaidrot. Nē, bija ļoti labi, jā. Es vai es varēšu tagad atkārto pilnībā, es domāju, ka nē, bet nē, superīgi. Nu, jā. Jā, nu, man arī... Tainavas ir stilīga lieta un zīmēt kaut ko profesionāli. Nu tā, mana māsa mācās pie skolotājas ļoti profesionāls zīmēšanu mākslu, un es ļoti novērtēju arī tādus māksliniekus, bet es pats tāds negribu būt. Nu, protams, uzskatu, ka ir jāzina tur pamatus un tā, ja, bet man pašam gribu zīmēt, kas ir manī iekšā un kas ir saistībā. Nu tā. Jā, nu improvizācija. Tāpēc mēs esam dažādi cilvēki, dažādi mākslas stili, un viss ir faini, viss ir kārtībā. Mm. Un. Jā, es gribu piemetināt šajā sakarā. Pirms pāris dienām es biju Bodrājā, un tur mēs tur grupiņu, tur Džekiem, mentors Ulis, starp citu bija to starp, jā. Mēs aizbraucām uz, un Dāvids, iespējams, viņš klausās, čau, Dāvid, ja kas, čau, un arī Rainer, čau. Mēs aizbraucām uz Bodrāju, un tur mēs nonācām tādā telniecības, tādā placītī. Es vispār Bodrāju, man liekas, es trīs reizes dzīvē bijis. Tas liekas ļoti jocīgi. Trīs, četras reizes. Un es nezināju, ka Bodrājā ir vieta, kur reāli ir tēlniecības stūrīts. Tur vienkārši akmens skulptūras un brīvdabā, vai ne? Pie tādu foršu ūdens tiltnes, tur, man liekas, ezers, tas bija vienkārši super. Arī vakarā, piemēram, arī saules bija baigi smuk un skaisti. Un mēs arī parunājām ar to vīru, ja, kas taisa, viņš jau 25 gadus ar to nodarbojas. Viens darbs apmēram gadu prasīja viņam. Un viņš šobrīd atkal, viņš turpina darīt to, viņam cik tur 67 gadi, viņš turpina darīt, un viņš reāli izstāstīja, cik liela vērtība tajā mākslā, ko viņš dara, vispār neizmanto, nekādus maketus vispār. Un viņš teica tik kolosālu lietu par mākslu runājot, viņš teica, ka tad, kad viņš iedomājas par kaut ko, kaut kāda ideja, kaut kāda iedvesma viņam ienāk, kaut kāds message, kaut kāds vēstījums, ko viņš grib iedot pasaulē, viņš principā, viņš ar nevienu par to nedalās, un viņš pateica, kāpēc. Viņš tā kā neizklāst pieciem cilvēkiem tur desmit to, ko viņš taisīs, un viņš pateica, viņš pamatoja, kāpēc. Tāpēc, ka tad darbā izpliks emocijas. Nebūs emocijas, un viņš, nu, nespēs nodot to message līdz galam, jo viņš teica, es gribu, lai šis akmens nodot to vēstījumu skatītājiem. Man patīk šī doma. Šī doma ir ļoti spēcīga. Bet tas arī, zini kāpēc? Tas arī ir tāpēc, ka viņš neizmanto to maketu. Tātad viņš vienkārši pēc sajūtām to dara pilnībā. Tā kā tu, ļoti līdzīgi kā tu. Nu tagad es arī bišķi cenšos tā profesionālāk. Nu, es neteikšu, ka vienkārši zīmēju tas, kas tev ir nav profesionāli. Tas ir brīnišķīgi, ja? Bet es tagad cenšos tā profesionālāk pieiet lietām un mācīties, kā zīmēt konkrētas figūras, konkrētus objektus, nu tā. Un tāpēc bišķi pieeju nevis tikai kaut ko zīmēt, ko es pats jūtu, bet zīmēt kaut ko konkrētāku, apvienojot ar abstraktumu. Uz to es eju. O, tas eju uz to, kad es gribu zīmēt, nu tā kā piņemsim kuru cilvēku, ja, bet tad abstraktāku cilvēku un ar kuru abstraktāku fonu. Bet lai tas viss izskatās stilīgi, forši, un, nu tā. Superīgi. Tāpēc, lai tā darītu, lai es tā zīmētu, vajag arī iemācīties, nu, kaut ko vairāk par... Jā, tas tev tikai par labināk. Līniju, par labināks, jā. Superīgi, vēl liels prieks. Nu tā. Nu, ko, nu, man liekas, tik
šis ir noteikti tas, par ko es arī gribētu parunāt. Es kaut kā arī es plānoju un es sapratu, bāc, jā, šis ir tas, kas kam obligāti jāpieskarās. Nu, ko tev tajā visā radošumā, tajā paša tādā izpausmē, nu, kur vieta ir mūzikai? Cik nozīmīga mūzika tie visā? Mūzika. Nu, kādu mūziku tu labāk klausies pie darot, darbojoties? Kaut ko tādu, kas ir fonā. Visi var dzirdēt šo mūziku, kas ir tagad fonā. Var dzirdēt, protams, var jā. Dzirdēt, protams, jā. Tas nenozīmē, ka tev skaļāk jāliek. Jā. Es tikai prasu, vai var dzirdēt. Ā, ok, ok. Dzird, jā. Es ceru, ka jūs dzirdat. Man liekas, ka viss ir normāli uzgriez. Čiki puki. Es tā, šāda veida mūziku klausos, tas ir viens, tā kā tāds hip-hop chill, jā. Viens ir tas, ko es klausījos pirms gada, kas man uzreiz nāca prātā, kad uzdevu šo jautājumu, kad, nu, es mazliet jūdzos nost ar tādu diezgan traku džēzu, un kas man ļoti tā kā palīdzēja tajā mākslā. Bet nejūdzos nost daļ mūzikas, ar kaut dēļ tā, ka es karš jūtos slikti. Bet, nu jā, tajā laikā es klausījos. Tev džēz galīgi nebija? Nē, nu, man patika džēz. Vienkārši džēz man bišķi ievilka vairāk. Labā nozīmē, ja? Kaut kādā ziņā kā... labā, kaut kādā ziņā varbūt sliktā. Bet tu principā biji iekšā tajā visā, ja? Jā. Darbības procesā. Okay. Jā, nu džēs man kaut kādā ziņā palīdzēja, drīzāk okay. Tā teiksim. Okay. Palīdzēja to mākslu man attīstīt un neskatoties uz visām krūtībām, kas man bija vienkārši iet iekšā un zīmēt kaut ko interesantu. Mm. Nu jā, bet tagad es klausos nu, tādu, kā teikt, indiju mūziku, nu, indiju stils. Tāds mierīgs, čilīgs. Un tam man ir viens artists, mākslinieks, kurš man ļoti patīk mūzikas. Kaņei veka, venā buka, jā, vai kā tur ir? Kaņei Vest, kurš man ļoti patīk. Jā. Tas ir viens. Un otrs ir Kaņei Vuka, jā. Kaņei Vuka, jā. Kaņei Vuka, Kaņei Vuka, jā. Bija tā. Kāds tāds? Atklājums tāds. Kristīgs mūziķis. Bet, nu, tiešām fantastisks veids, kā viņš muzicē, un viņš tur nedzied tur Jēzu, ja? Tā viņš nedzied, bet viņš atkalc ar to savu stāstu, kur viņš pastāst ar mūziku. Viņš kaut kādā veidā pieved tuvāk Dievam, es nezinu, vai tā var teikt, bet kaut kādā ziņā, nu, man tas viņš satura. Iedvesmo, viņš iedvesmo, tā kā, viņš iedvesmo gan jau vienkārši, nu, meklēt viņu vairāk. Jā, iepazīt, ne? Pareiz, vēlēties. Jā. Vai uznāk, hei, kas tas tāds pār ir? Jā, viņš tur stāst par tām grūtībām, kas ir dzīvē, bet Dievs var palīdzēt un tā un šitā. Un viņš nepasaka konkrēti Dievs, bet zinot to, ka viņš ir kristietis, skaidrs, ka viņš par to domā. Un tas atkal man palīdz arī mākslā ielikt tās sajūtas, jo man tās sajūtas bieži vien ir tāds kā tie vārdi dziesmā, un tad es ielieku gan savas emocijas, gan tās emocijas, kas man sasaistās ar to konkrēto dziesmu. Nu tā! Ok, wow. Bet, nu tā, tā kā, ja tev, piemēram, nebūtu mūzika, tev būtu tikpat liela atdeva uz, nu tā kā, jā, uz darbību, jā? Jā, mūzika vienkārši ir papildus elements, kas palīdz, bet, bet nē, man tāpat tās ir, nu tas, kas mani iekšā ir, un tas pat bez mūzikas tāpat tās iet ārā un varu to visu uzlikt uz papīru un, nu tā. Ok, jā, man liekas, ka mūzika. Un uz kanvas, un uz jebkā citu sienas. Uz jebkā, kas nevar aizbēgt, jā. Bet, nu jā. jā. Jā, tieši tā. Nu, vai bāc, vispār, jā, es piekrītu mūzika, tas ir superīgi. Nu, tā kā tas, man liekas, bagātina tikai, nu, tieši tādu radošo procesu. Es gan teikšu, jā, man pēdējā laikā tas, nu, vispār, man mūzika kaut kā, man liekas, vajadzētu brīžiem paņemt, nu tā, neklausīties, jo vienkārši... Mūzika arī var traucēt. Jā, ir brīži. Tā būtu tā kā atsevišķa tēma. Jā, es kaut kā jau cenšos tagad pēdējā laikā, es starp citu rekomendēju ikvienam. Ja tu brauc autobusā un tev, piemēram, jauna apņemšanās tur... Nē, vispār, ja tev ir apņemšanās vai vienkārši tev patīk lasīt grāmatas, es esmu atklājis, ka man pēdējā laikā arvien vairāk sāk patīk lasīt grāmatas. Tu jau kādu laiku lasi. Jā, sanāk jau tā, jā. Un es sapratu, jā. Ai, nu, tā kā, kaut vai... Man vislielāk iedas lasīt, tad, kad es braucu autobusā vai kaut kur uz kaut kurien vienkārši. Tā kā, tas ir tas brīdis, ka visu kustībā ir tāds plūdums, tāds foršs, tāds vienkārši going with the flow. Tas man vienkārši riktīgi tā ientriģē uzreiz atvērt grāmatu. Un tajā brīdī kaut vai vienkārši es saprotu, hei, es pēdējā laikā mēģinu izslēgt, tā kā noņem austiņas, nolieku uz ceļa. Tava mākslas darba gandrīz nomad. Tā kā nolieku uz ceļa, izslēdz mūziku, visu. Vienkārši lasu.
Un vienalga brūzma tur apkārt vai kas, bet tas man liekas forši. Es lasu, es uzreiz varu saslēgt ar kādu cilvēku to superīgu pieredzi. Tā kā es iesaku. Un jā, instrumentāla mūzika man liekas arī superīga, piemēram. Nu tā kā tajās lietās, kas saistīts ar valodu, ar filoloģiju, nu, kas nav, nu, gleznot vai zīmēt. Tur es domāju, es iesaku labāk. Nu, tā kā instrumentāla mūzika. Ja tu piņemsim mācies, vai ne? Jā. Vai tajā pašā vidusskolā, pamatskolā, nezinu, kaut kur citur, ja? Augstskolā, tad vienkārši paklausies instrumentālu mūziku, un tas arī ļoti palīdz. Kad es mācījos, es klausījos daudz instrumentālo mūziku, un vienkārši paralēli mācījos, un tas man ļoti palīdzēja. Jā. Cik liela, cik tev ļoti svarīgi tas, ka tu vari savas vērtības izpaust mākslā? Sap citu, man liekas, pirmais, man liekas, vērtības ir jāizdzīvo un jāizmanto caur savu dzīvi, vai ne? Tas, to mēs labi zinām, bet jā, aiziet. Jā, tad tā iestatināja, es biju šāpieku. Jā, man ļoti interesē tas, ko tu teiksi. Tā, cik ir vēlreiz jautājumi man jau bišku? Principā, nu, cik tev svarīgi ir izpaust savas vērtības caur mākslu? Paldies. Tas ir vissvarīgākais. Tas ir tas, ko es visvairāk daru. Es tās savas vērtības ļoti izpaušu. To, ko es jūtu, tās manas vērtības, to, ko es uzskatu. Es, piemēram, darbos, labi, ne visos, bet diezgan daudz laiku visādi tādus krustus un iksus un vēl visu kaut ko tādu. Un kāds zvana? Wow, mums ir zvans. Paceļam, jā? Ja? Paceļam, davai. Kā mēs... Tā, es nezinu, kā mums tu bija tas zvans. Mums ir zvans, jā? Ja? Ok. Jā, ja. Super. Mēs klausāmies. Vai es piezinīju podcastā? Tu esi uzzinījis podcastam, jā. Absolūti. O, cik labi. interesējums viedoklis par šo mākslas tēmu, jo man pašam arī ir nu, pieredze ar mākslu, nedaudz ir saistīt digitālu mākslu, dažreiz. superīgi. Un tad, jā, man bija tāds interesējums vienkārši šis viedoklis vienā lietā. Nu, mūsdienās ir tā ideja, ka māksla ir subjektīva, vai ne? Jā. Un, manuprāt, tā nav, bet es nezinu, man vienkārši, nu, padomājot, ir tādas 50 filmas, kuras ir tā kā objektīvi sliktas, ja? Mm-hmm. Bet no otras puses, 50, nu, labi, tā varbūt nav māksla, bet saulrietis, tas ir objektīvi skaists, augsts skaists, ja? Un, okay, nu, manuprāt, ir tā, ka laba māksla ir kaut kas kaut kādā ziņā tā kā attēlo Dievu, viņa radību, viņa raksturu, un to var tā kā izdzīvot, izteikt mākslā. Un tad man tas jautājums būtu, nu tas ir tas mans viedoklis. Superīgi, paldies. Jautājums jums būtu, nu tā kā, vai jums šķiet, ka māksla ir subjektīva vai objektīva? Wow, tas ir ļoti labs jautājums. Paldies tev. Superīgi. Jā, paldies. Poršku uzvanēji. Jā. Super, wow. Nu jā. Nu, pirmkārt, man liekas interesanti, jā, par to objektivitāti uz kaut kādām dabiskām lietām. Es īsti nesapratu, kā. Nu, tā kā, viņš teica, nu, tā kā, ai, vod, vajadzēja pajautāt, kā tev sauc. Uzraks varbūt mums, kā tev sauc, jā, kas tu esi, varbūt mēs tev pazīstam. Bet liels prieks, ka tu uzvanīji. Zvaniet droši, man liekas, tas ir forši, ka cilvēki jautā, cilvēkiem ir jautājumi, cilvēki domā par to, ko tieši mēs runājam. Tā. Tas ir fantastiski, hei, varbūt, jūs esat maliņš. Tieši tā, absolūti. Varbūt sākumā atkal pateikšu mūsu studijas visus numerniekus. Ja? Jā, tad raksti uz šo numuru 266-77-272. Un zvani mums uz tālruņu 67-969-131. Mīļi, gaidīsim. Jā, bet runājot par to, ko mūsu jaunais draugs tikko pateica, tas par to objektivitāti dabā, dabiskajā, viņš teica, nu tā, nu ka, piemēram, saulriets, vai ne? Vai, piemēram, jā. Teiksim, puķis vai tā ir māksla? Jūra. Nē, tā kā tas ir objektīvi skaisti, jā. Un to visi zina, to neviens neapstrīd. Vai, piemēram, tur izmesta miskasti, ja, tur, nu, tā kā uz ielas tur izsiengāta miskasti, visi objektīvi zina uzreiz, nu, tā kā tas nav skaisti. Jā. Vai ne? Bet māksla, vai viņa ir subjektīva, vai viņa ir objektīva? Vai viņa ir objektīva? Man liekas, viņa ir subjektīva. Es tā atbildētu, ko tu varbūt tu vari papildināt vairāk. Tu kur tas vārds subjektivitāte nozīmē? Tas, principā, objektīvs ir tas, kam visi piekrīt. Tas ir tāds, nu, tas ir fakts vairāk. Okay.
objektīvs, tā kā viss tam var piekrist. Subjektīvs, tas jau ir kaut kas tāds, kas, nu, ir savā ziņā arī galmas jautājums, kam varbūt kāds piekritīs, kāds nepiekritīs. Vairāk, tas ir, nē, pareizāk būtu, nu, principā, tas ir tas, kas tas ir, bet pareiz tāds konkrēts skaidrojums, laikam, būs tāds personīgais viedoklis. Nu, man liekas, ka māksla ir subjektīva, jo būs kaut kādi mākslas darbi, kas cilvēkiem patīk, vai ne? Uh-huh. Un būs kādi mākslas darbi, kuriem nepatīk. Kaut arī tas pats slavenais stāsts par Brechtes morāli. Jā. Kā Murāli, paldies. Dominiks mums saka murāli, okay, murāli. Murāli, tas ir kaut kas cits, jā. Jā, jā. Murāli, oi, bet tur arī bija dažādi garina. Viedokļi, par to mēs nerunāsim, jā. Un mēs neteikšu savu viedokli, un visu par to īstenībā es runāju radio raidījumā, arī Radio Marija, citā raidījumā, bet nu, tur arī ir dažādi viedokļi par šo, daži piekrīt, daži liekas, tas ir kaut kas interesants foršs, dažam atkal pilnībā negatīvs viedoklis, tāpēc, protams, ir arī dažādi mākslas darbi, ko es pats veidoju, ja? Ir cilvēki, kuri to saprot, kuriem ir tāds, oh jā, es saprotu, un es arī redzu to pašu, ko tu, vai es redzu kaut ko citu, un citiem atkal ir tāds, kas tas ir, man patīk tikai ainavas, ja? Nu, pirms kā mana oma, nu, tas ir loģiski, viņa ir vecāks cilvēks, viņa nesaprot kaut ko tādu, man ne tādu mākslu, un tad viņa ir tāds, kas tas ir, man labā patīk ainavas, saulrietiņš, tas pats tikai uzglaznots, ja? Un vai arī kaut kāds cilvēks, kurš ir forši uzzīmēts, uzglaznots, un tā. Es nezinu, vai es atbildēju uz jautājumu, bet es ceru. Superīgi, es jau piekrītu, man arī liekas, ka tas ir tiešām, kā saka, gaume, tā kā cik cilvēki tik viedokļi, cik cilvēki tik gaumes, un par gaumi, kā mēs zinām, nestrīdās. Jā, par to kaujās. Oh, jā, Rojas teiktu, ja dota ņem, ja sit, tad bēdz. Tieši tā. Ja dota un tā kā tu nepieņem šo darbu vai mākslas paveidu, nu tad, atvaino, tad bēdz, skrien. Ķer kājas pār pleciem un bizo iekšā dziļajā pinkainajā mežā. Tieši tā. Jā, nu ko, bet jā, es domāju, tas ir ļoti subjektīvi. Kaut to es varu mazliet pakomentēt. Man arī mūzika, tas, nu, nav noslēpums, ka man patīk kaut kā pēdējā laikā arī, es domāju, tas savā ziņā ir garīgums saistīts, nu, tā kā, nu, man ticības ceļ, es domāju, tas man riktīgi iedvesmo arī kaut kādā veidā kaut kādu sāpi vai kaut kādu tādu, es nezinu, svēto neapmierinātību. Nu, tas kaut kas tāds, pēc kā tu kaut kas, kas tev neliek sēdēt uz vietas, bet vienkārši, nu, tā kā to izpaust, ja? Tas ir tā skaidrojumā. Principā, man, es jūtu, ka jā, kaut kāda mūzika rodas, ja? Kaut kas uzrakstās un ir. Un es arī, es zinu, es 100% zinu, ja es tev, piemēram, es varbūt šovakar tev kaut ko nospēlēšu, bet es zinu točnu, ka tev ļoti iespējams kādas liksies galīgs tāds, nu tāds, pīp. Fufelīgas. Riktī fufels, jā. Tāds krapsteris, jā. Krapster. Es nezinu, negribas rūpīgi to pateikt, bet nu kaut kas nu galīgi garām. Jā. Un citas varbūt tev mazliet vairāk patiks, bet nu, jā, tāpēc arī varbūt, ka, man liekas, arī varbūt tāpēc, ka mums katram tā dvēseli citādāk piedzīvo. Kaut kādas emocijas. Un arī tas, nu tur ir dažādā aspekti, manuprāt. Mm. Arī tas, kā mēs šobrīd dotie brīdī jūtamies. Nu jā, bet arī tas, un arī tas, cik tu profesionāli to izdari. Arī tas, jā. Jā, noteikti. Un arī par to pašu mākslu, jā. Arī tas, nu cik profesionāli. Ne, nu labi, ja runā par abstrakto mākslu, jā. Tad saprast bieži vien, vai viņš ir profesionāls, vai pirmsim, tas pats bērns uzīmē tur kaut ko tādu. Var uzzīmēt tā kā pilnīgi tāpat kā tas tā kā profesionālis, ja? Nu tā citiem liekas, bet tāpēc arī, nu, mākslā varbūt tā profesionalitāte varbūt dažreiz ir tik neieraugama, nav tik ieraugama, ne tā nesaka. Ir tāda ievērojama, tu domā? Jā, un to nevar tik ļoti ievērot varbūt kā, nu, mūzikā. Ne, vai arī, piemēram, citā mākslas stilā, ko tu tur ainavu zīmē, ja tu kaut ko uzzīmēsi tur nepareizi, nu, jā. Uzreiz to pamanīs, bet ja tu, piemēram, abstraktā mākslā uzzīmēsi kaut ko mazliet nepareizi, nekas. Jā, jā. Un tas ir bišķi citādāk. Jā, jo cilvēki no tevis sagaida. Jā,
cilvēki zina, piņemsim, ne, kā izskatās tas pašs saulrietis, par ko mēs tikko runājām, ne? Mm-hmm. Un cilvēkiem ir tāds, jā, tas ir, tur ir saulīte, tur ir jūra, jā, un tur ir vēl viss kaut kas. Un ja bet tu uzzīmē kaut ko citu, jā, piņemsim, tur zemi pēkšņi. Jā. Un kaut ko vēl tur, debesis tur nav, bet tur ir, es nezinu, kaut kas cits, jā. Kosmos kuģis pa visām debesīm. Cilvēkiem tāds kāds sakars, tas nav saulrietis, jā. Jā. Tas bet, nav saulrietis. Bet beigās, es domāju, mēs paliekam pie subjektivitātes absolūti, tāpēc ka, klau, saulrietu, nu, nevar nekādā veidā līdz galam, nu, atveidot, vai ne? Tas ir kaut kas unikāls un tas ir neatkārtojams. Bet kā to mēs uzzīmējam vai kā mēs to uzkomponējam vai uztaisam kaut vai caur ēdienu, kulināri vienalga, Vai tēlniecība, galvniecība vienalga, sorry, ja mēs kaut ko neesam nosaukuši no visiem citiem stiliem, nu tas būs, joprojām, subjektīvi, tāpēc, ka stila atšķirās un tie ir daudz un dažādi, vai ne? Jā. Un beigās tas joprojām, tas nebūs tas pats saulrietis, vai ne? Bet tas būs kaut kas, kā mēs varam izjust kaut kādu to saulrietu klātsamību. Jā. Jā. Nu ko? Nu, bet, turpinam. Jā, ķeramies klāt. Es domāju, davai, pieķeramies mazliet tajiem happy jautājumiem. Ok, tātad. Pirmais ir šāds. Kas ir tavs šīs nedēļas top vārds? Ja tev viens vārds jāizvēlas, kurš ir tāds fan vai vienalga? Vienkārši vārds longboards. Longboards? Bet, kad šodien dabūju... Nevarēja kaut ko komisku? Nē, man... Džamāls, piemēram. Ai, Džamāls arī, bet ne, tad turbūt jāstāst vairāk. Gangstersuns. Ā, jā. Tas ir labs. Mēs spēlējam Dixit un tādu galdu spēli, kur ir visādas bildītes, ja tur ar ilustrācijām. Vakar manas māsas vārdienā. Jā. Un tad es teicu, jā, ka es tur kartītē redzu gangsters un visi smējās un visiem bija tāds, ko? Ok. Jāsmējās. Bet man vienīgi longboards, tas nav smieklīgs vārds, bet vienkārši tas tā nopietnāk varbūt. Es visu ziemu, ja domāju par to, ka es gribu braukt ar longboard, es gribu tā kā savas emocijas ne tikai mākslā izlipt, bet vienkārši braukt no kalniņa lejā, izjust vēju gar ausīm un tā. Mm. Un tagad es to varu darīt. Es vakar dabūju longboardu un nereāli forši. Braukāju pa visu Rīgu un ogrēs pats dzīvoju un braukājos un izliku savas emocijas un tādā veidā arī pasportoju. Un tas ir tas, kas man sen bija vajadzīgs. Mm. Da. Superīgi. Tas vārds. Ok, nu ko, nākamais mums būs. Šis noteikti tu nezinās, ko teikt, protams. Ja tu uz vienu dienu varētu būt kurpes, kādas kurpes tu būtu? Tas ir tā kā ironiski, protams, ironizēt. Protams, ka tev ir ko teikt. Nē, nu, kā tas ir domāts konkrēti par botu firmu? Nosaucamā firma un tad varbūt kādam interesēs kāds modelis. Jā, pirmkārt, man ļoti patīk botas. Dāvids jau ļoti labi zina, jo mēs esam labākie draugi, protams. Oh, jā. Bet tā... Nu, man ļoti patīk Nike botas, un es gribētu būt, tu prasīji, kas es gribētu būt, ja? Kādas botas tu būtu? Es būtu labs jautājums, kādas tieši. Vai es būtu 90. Air Maxi? Wow, interesanti. Jā, okay. Man es sievai nepatīk 90. Air Maxi. Ja viņi klausās, tad viņai būs tāds, ne, bet man nepatīk. Bet man patīk, jā? Čau, Elisbet. Čau. Vai arī es būtu... Kas es būtu? Blazeri. Bet zemie. Blazeri ir tādi ar tādām krāsiņām. Mm. Man tādi nav, bet okay. Es gribēju nopirkt. Ok, cool. Es domāju, es būtu... Kas ir blazeri? Nu, to jūs varat apskatīties, uzrakstīt. Nike blazeri, jā, vai tie paši Nike 90 Air Maxi. Var arī paskatīties stilīgus videoklipus Nike YouTube kanālā. Tur visu kaut ko izstāstīs un sapratīsiet varbūt, kāpēc tas ir tik stilīgi. Ok. Varbūt nesapratīsiet. Nu tā. Ok, es domāju, es būtu Nike Air Max vai kaut kāda SB, es domāju. Tas Air Max burbulīts, tas ir kaut kas īpašs, tur ir vesela vēstura tajā visā. Wow. Ok, wow. Šitien būs vēl viena epizode par to jāstājas vai par kurpēm. Labi. Nu ko, ok. Ja tev, ok, iedomājies, tu joprojām esi šīs kurpes. Un šajā dienā, kad tu būsi skurps, tu būsi kādam cilvēkam kājās. Kuram cilvēkam tu būsi kājās? Nu, es jau man liekas zinu. Nu, saki. Kā doma, pasaki. Kivanuka? Nē. Wow, latviets? Latvietim? Kabzemam. Armim Kabzemam? Armanam Kabzemam? Nu, Mārtiņam Kabzemam? Mārtiņam. Nopietni? Nu, Latvijas, jā.
bet tā no citiem kaut kādam stilīgam māksliniekam. Tam pašam, nu man ir tāds 100 mīļākais mākslinieks no Amerikas. Un es viņam gribētu būt kājās, nu, ja tā var teikt, ja. Kā apavs, tāpēc, ka viņš nereāli stilīgs. Un otrs, kas ir ļoti populārs mākslinieks, tādā street art, tā ielas mākslā, Kavs, varbūt zinat, varbūt nezinat. Un viņš ir ļoti, nu, ļoti stilīgs mākslinieks, un es gribētu būt tā kā viņš. Nu, tādā ziņā viņš man ļoti palīdz arī kaut ko forši izveidot. Skatos uz viņu kā tādu stilīgu, talentīgu cilvēku. Nevis kā elku, tas būtu nepareizi, bet es vienkārši skatos kā autoritāti, uz ko es tā kā tiecos, nevis uz viņu, bet uz viņa mākslu. Nu, sapratāt man domu. Okay. Uz visu atlikušo dzīvi tu var vilkt tikai viens krāsas drēbes. Kāda krāsa? Kādā krāsā? Es nevarētu vienu krāsu. Nu, bet tev nav izvēles. Viena krāsa, viena krāsa. Es nezinu īstenībā. Zilgana gan jau. Tāda debes zila? Debes zila. Nē, pelēcīga tad jau labāk. Pelēcīga. Radio Marija zila. Radio Marija zila, nē. Ot pelēcīgāka varbūt tāda. Ok. Bet es nezinu. Man patīk krāsai. Nē, nu. Es saku, man patīk krāsainis, bet īsmā man drēbes ir tieskan. Drīzāk tā kā pelēks man, ja jūs redzat, man ir pelēks krakls, ja ar melnu, tad drīzāk šitāds pelēks. Tad viss. Okay. Vai arī melns, es būtu depresīvs, šitāds pelēks jā, būtu cool. Jā, man patīk melns drēbes vilkt, bet arī, nu tas ir nekad viena. Nekarši man nepatīk šis jautājums tikai viena krāsa, ja tu teiktu divas krāsas. Bet tāpēc, ka tas ir izaicinošs jautājums. Nu jā. Jā, tas liek padomāt, kāpēc. Vai šitāds zilgāns, kā man bikses neredzat. Nu, viņas ir tādas, tā kā, nu, tā kā padomu laikā vectēviem. Labi, ejam tālāk. Labi, ejam tālāk. Daudz laiks arī man. Jā, nu ko, labi, nu pieķersimies varbūt pēdējiem nopietniem jautājumiem, pēdējiem diviem, trijiem. Drīzāk nē, vienkārši, konkrēti. Es pateikšu kaut kāds apgalvojums un tev, un mums jāizspriež jā vai nē divos teikumos, ok? Pirmais, vienatnē radošums atraisās labāk nekā esot starp cilvēkiem. Jā. Es arī piekrītu. Es arī domāju, ka jā. Es gribu pastāstīt par to. Var īsumā, jā. Īsumā. Jā. Vienkārši mums tikko bija jauniešu vakars, ja es draudzē, kur man sievirāvā jauniešu vadītāji, tāda lutraina draudze, un tur mēs bijām uzaicināšu mākslas terapeiti Līgu Cepurīti, pie kā es arī eju pats. Un tur mēs bijām vairāki cilvēki, un mums vajadzēja tā kā tur zīmēt visu kaut ko, ko mēs jūtam, un es teikšu godīgi, man bija grūti. Daudz grūtāk nekā vienam. Jo tad, ja es esmu viens, esmu pats ar sevi, un neviens tā kā netraucē, tur ir daudz cilvēku, es domāju, ko viņš domā, kā un ko, varbūt viņš kaut ko padomā par manu darbu, un tam līdz uzreiz kaut kā automātiski, kā jūtīgam cilvēkam, man visādas domas sākās. Un tas man kaut kā traucē. Un tu skaties uz blakus esošo, un tu sāc salīdzināt, un tu domā, bāc, oj, es varēju tā uzzīmēt, es varēju to tā uzzīmēt. Un tur sākas uzreiz stop zīme. Jā. Jā. Okay, nākamais mums. Bet arī var arī ar vairākiem, protams, izpausties māks, nu, tā kā māksla radošums, bet tas arī, nu, tas ir kā kuram, es domāju, individuāli. Man patīk tieši vienam. Man arī, jā. Absolūti. Viss, gan jā. Mūzika, gan dzeja, gan arī zīmēt, ja zīmē. Tas viss, jā. Jā, jā. Labi, M pie nākamā. Radoši cilvēki dzīvo ilgāk? Es domāju, ka jā. Tāpēc, ka Var saslēgt ar to bērnišķīgumu, nemazliet. Ar to, nu, pozitīvo dzīves uztver, man liekas, viņi pozitīvāk uztver dzīvi. Jo tu neesi radošāks, varbūt tev kļūst tā kā depresīvāka dzīve, jo tu neesi radoši, tu vienkārši dzīvo tā vienmuļi. Varbūt tā varētu teikt. Tu arī neizpaudi, varbūt, tas emocijas pilnīgi līdz galam. Tā kā tu tādā vakumā dzīvo, jā, ne? Jā, emocijas, tu izpaudi emocijas, tas tev palīdz. Nu kā mēs esam cilvēki, mums vajag izpaust emocijas. Ja mēs tās apspiežam sevi, nu, ko, tad mums ir grūti dzīvot. Jā, un arī jārunā par šīm emocijām, jāizstāst kādas tās emocijas. Jā, tālāk. Tātad nakts putni ir radošāk par tiem, kas rada mākslu dienas laikā. Tātad nakts laikā, principā. Kā kuru reizi? Kā kuru reizi, jā. Bet es nav naktī, piņemsim naktī, esmu radījis ļoti daudz darbus. Esmu visu nakti vienkārši zīmējis. Un īstenībā pat naktīs vairāk kaut tādus episkākus. Nu, latviski te ir tādus stilīgākus, labākus darbus. Orģinālāks esmu uzgleznojis, uztaisījis, uzzīmējis.
Wow, es to piekrītu, man arī dziesmiņas kaut kāds, kas tapuši pa nakti. Bet pa dienu arī. Nu jā, es nezinu. Jā, ok, tālāk. Māksla palīdz atbrīvoties no nepatīkamām emocijām. Kopā sakām, jā! Jā! Pilnīgi noteikti, jā, pilnīgi noteikti. Man liekas, varam nekomentēt vairāk. Jā, nu superīgi, wow. Nu. Mēs varam neizrunāt visus jautājumus, ja tu tā steidzies. Hmm. Pagaidi, tu gribi izrunāt vairāk? Nē, mēs varam neizrunāt arī visus. Jā, jā. Tu tā steidzies ātri. Bet tas bija pēdējais. Ā, nu piedni. Jā, jā. Ā, nu forši. Nu bija prieks parunāties ar tevi. Jā, nu, viss dodies. Nē, nē. Manu. Jā, nu ko, re, kur būs roļa skeits, vienkārši uf. Re, kur šādi, ja? Skaisti. Tas ir manas bērnības draudzenes, tā kā Mejs skeits, ja? Viņa vidusskolas laikā uztaisīja tādu firmu. Tagad viņa neaktīva tā firma, bet nu tas ir cits stāsts. Labi, tur nav stāsts, vienkārši tā firma ir neaktīva. It is what it is. Jā, bet re, kur tas ir mans dizains. Vienkārši tas bija mans freestylā uzīmētāts iksiņus un Un te ir izmantot akrila krāsa, flomas, nu tā kā speciālie marķieri, un grafitī. Un tad stilīgi treki, ritenīši un viss pārējais. Maza reklāmiņa un pīsiņš. Kulīgi, nu, super, superīgi. Tā kaut kā aizdirpināsim viņu atpakaļ, tur, kur viņiem ir jābūt. Jā, vajag mazliet. Nu tā, Dāvid, mami prieks tev parunāties. Lai tu dzirdi klausītā. Tas tie riteņi, ja? Jā. Skaitam, tiek Spotify vēlāk klausīsies. Un tagad radio. Nu tā, man bija prieks tev parunāties, un es ceru, ka jums radio mīļie klausītāji. Un Spotify klausītāji. Un visu traumētāji klausītāji. Un YouTube un vispārējie, ka jums patika, ka šis jums lika par kaut ko aizdomāties. Jā. Un zīmējiet, no, nodarbojoties ar mākslu, izlaiciet savas emocijas. Absolūti. Zīmētie profesionāli, vienkārši kaut ko konkrētu. Nu? Izpaudieties dažādos veidos. Un esat jā. Jūs paši. Jā, absolūti. Oh, ko šī gada laikā sapratu visvairāk, ka ir svarīgi, ka mēs esam paši. Un jā. Tad viss būs kārtība. Ja mēs feikosim sevi, tad nebūs labi. Nu tā kā mēs jā. Paši jūtīsimies slikti un nāks visādas sliktas domas prātā. Nu tā kaut kā. Mm-hmm. Absolūti. Nu ko piesako Rolim lūdzu. Starp citu viņš saka, uzsāks tādu iespēju. Viņš mācīs bungas spēlēt. Ogras trīsvienības baptistu draudzē, tā kā tajās telpās tur viņš būs atrodams. Tā kā, Tāpēc, ja kāds ir no Ogras un kāds grib spēlēt jā. Bungas, tad... Raksti uz Instagram, et Rolands apakšvīta plaviņš. Rolands apakšvīta plaviņš. Plaviņš. Vai Facebookā Rolands plaviņš raksti. Jā. Droši pieskies, jā, būs, man liekas, ļoti, ļoti vērtīgi. Jā, es pats esmu arī bundznieks, tāpēc ne tikai mākslinieks. Jā. Un kalpotājs. Tā. Nu tā. Un piesako viņam 0 art 0 ar 2 l app art. Kāpēc tās nosaukums jā. Tur būtu vesels stāsts, bet nu... Mēs tev vēl uzaicināsim obligāti. Paldies tev. Jā. Bet nu ko, nu tas arī viss. Nu, lai tev jauks vakars vai atlikusī diena, ja tu paldies. Vēlāk klausies. Un nu ko, šis bija ievērījums izaugsmēja. Nu ko, prieks, ka bija ar mums. Un nu tad tiekamies citreiz. Tā. Šis bija podcasts Ievārījums izaugsmē. Klausies mūsu Spotify, Apple Podcasts, YouTube un Radio Marija Latvija. Instagram, TikTok un YouTube @ievārījums podcasts.